kā mums ir jāspēlē, kas tā galvenā vai galvenās divas nianses, kā Latvijas komandai jāspēlē pret šādu pretinieku? Divos vārdos mums jāspēlē kā komandai. Jā, es domāju, tas tā ir mūsu identitāte, tas, ko mēs jau 3 gadu garumā būvējam. Jā, ka mēs uzvaram spēles kā komanda, un tas varbūt skan klišejiski, bet patiesībā tas ir lielākais mūsu spēks. Jā, un tas nenozīmē, ka vienmēr ir kaut kā mākslīgi jāmētā tā bumba no vienas puses uz otru, bet ir katram jāuzņemās atbildība, jā, un mums ir jāuzņemās atbildība kā komandai aizsardzībā, un tas ir viens no mūsu stūrakmeņiem spēles kontroli no aizsardzības individuāli un kā komandai. Tā kā atkal, negribu būt klišejs, bet tomēr komanda būs, ir un būs galvenais faktors.